Labrīt! Šodien Latvijā gaidāms apmācies laiks bez nokrišņiem, ja nu vienīgi vietām pavisam sīki tie būs. Valdošais būs lēns līdz mērens dienvidu austrumu vējš un gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē no mīnus 1 līdz 0 grādiem, Kurzemes vidienē līdz mīnus 2, līdzīgi arī valsts centrālajā daļā gaisa temperatūra līdz mīnus 2 grādiem, Vidzemē mīnus 2, mīnus 4, Latgalē mīnus 3, mīnus 4. Rīgā diena būs apmākusies un dūmakaina, nokrišņi nav gaidāmi. Gaisa temperatūra dienas laikā Rīgā būs robežās no mīnus 1 līdz mīnus 3 grādiem un valdošais būs lēns līdz mērens dienvidu austrumu vējš. Un arī turpmākajās dienās saglabāsies pārsvarā apmācies laiks brīžiem sīki nokrišņi. Nakts laikā gaisa temperatūra pazemināsies zem 0, savukārt dienas laikā tā būs robežās no mīnus 3 līdz plus 2 grādiem.